Pirmais vingrinājums priekš iznešanas. Līdz rīzē horizontā. Good. Šitas tā ir līdzīgs kaut kas. Tur kaut kas tur ir uzlūkos. Jā. Nolaid, un tad tikai pievalc, tu pātu gribēji. Kreisu nēsti, kreisā vien tikai spriekš, ne uz augšu. Jep, tas ir tādējais. Jep. Tavs iznešē. Tā, trešie vingrinājumi līdz horizontam pievilkt un tad pie labās ausu, labās kājas. Yep. LVM. Yep. Pirmais vingrinājums, priekš iznešanas.